Kustība ir ļoti būtiska cilvēku funkcionēšanas darbība. Tā ir nepieciešama gan mentāli, gan arī fiziski. Mēs visi labi zinām, cik patīkams emocijas mūs pārņem pēc labas pastaigas svaigā gaisā, bet ne visiem ir šāda iespēja kustēties. Ir veselības problēmas stājas, kāju, un šeit palīgā nāk tehniskais ortopēds. Jau kopš oktobra izbraukuma konsultācijās pieejams Ventspils poliklinikā. Mēs esam viena daļa no multidisciplinārās rehabilitācijas komandas. Tad mūsu mērķis ir uzlabot dzīves kvalitāti cilvēkiem. Vizīte pie speciālista ir pavisam nesāpīga un vienkārši process. Izbraukuma konsultācijās speciālists veic podometriju jeb pēdu noslodzes diagnostiku ar datoru palīdzību. Tostarp iespēja arī individuāli izgatavot ortopēdiskās zolītes pēc dinamiskās jeb kustībā veiktās podometrijas datiem. Brīvi elpojat, rokas gar sāniem, drusku varat pašupoties, lai atbrīvoties, lai nostāties dabiski. Un tad, ja esat gatava, mēs varam tad nekustēties, un es filmēšu. Tā. Protams, vēl pirms kāpšanas uz spiediena platformas par pacientu tiek ievākta informācija, svars, auguma mērījumi un, protams, uzklausīts arī sūdzības. Ortopēds izmeklējumu veic rūpīgi. Ierīce sākotnēji definē stāju, jeb veic statisku podometriju, kas noskaidro noslodzi uz pēdām, kā arī gravitācijas centru ķermenim, bet jau pēc tam slodzi kustībā, jeb dinamisko podometriju. Visi dati precīzi tiek uzrādīti datora programmā. Jūs varat redzēt arī pēdas leņķi, tur atspoguļojas cipariņš. Tas ir tas leņķis, ap kuru mūsu pēdas stāv attiecīgi viduslīnijā. Tad ir kaut kāda norma, tad jums ir plus-mínus norma. Man patīk, drusku viens otrs solis ir tāds paliela, bet principā ir normas robežas. Tad no 1 līdz 5 gradi ieskaitot, skaitās zelta standarts jūsu gadījumā. Dēļ tā, ka tā platforma mums nav ļoti gara, tāpēc jūs dēļ tās rotācijas jums arī palielinās. Ortopēds skaidro, ka konsultācija ir jāmeklē tik līdz parādās pirmie simptomi – sāpes pēdās, nogurums, pirkstu deformācija. Ieteicams arī palīdzību meklēt maziem bērniem, lai augšanas procesā stāja veidotos pareiza. Visagresīvākā virsma no visam ir cieta plakana virsma. Tad bieži vien mūsdienās, 21. gadsimta, visur pārklājumi visveidi, tad flīzes, betona, asfalti. Un tad bērniņš augot, ja viņam ir D-vitamīna trūkums, ir mikstie kauli, viņam ļoti strauja attīstība, tad tā grīda var ietekmēt. Un tad pēc būtības, ja tas bērniņš staigā vai skraidā, lec un tā tālāk bez apaviem, tad kaut kādas saites var vienkārši nebūtu tik spēcīgi, lai noturētu to visu slodzi. Visiem bērniem ir sava veidā nobīdes no normas, līdz kādiem 4-6 gadiem. Bet arī ir gadījumi, kad mēs jau kā speciālisti redzam, ka ir notiks virziens, un tad var sākt veikt kādu korekciju ātrāk. Kas attiecas uz bērniem, tad svarīgi ir izvēlēties arī pareizus pirmos apavus. Tas mazinās šos riskus pēdu deformācijai. Nosaukšu tādus galvenus kritērijus, tad jābūt cietai kapītei, jābūt tādai biezākai pazolītei, apavam jābūt izmērā. Tieši nevajag pirkt uz augšanu, tad nevajag vēl kā tāds cita radinieka, tur, piemēram, ja daudz ģimeņu bērnu, tālāk. Katram apavu izmēram jābūt atbilstoši, tas ir ļoti svarīgi. Arī sāpes mugurā var būt skaidrojams ar pēdu deformāciju, tāpēc katrs gadījums tiek pētīts individuāli. Cieša sadarbība ortopēdiem notiek arī ar traumatologiem posttraumatiskos gadījumos, tāpat arī fizioterapeitiem, jo bieži vien problēmas atrisināšanai pietiek ar pareizu un regulāri vingrošanas plāna izpildi. Bet, kā izrādās, starp pacientiem visbiežāk ir sastopamas tieši sievietes. Sievietes ir skaistas, viņam patīk skaista apavi, viņi var paciest arī sāpes. Tad pēc būtības viss vecuma meitenes sievietes, seniori arī, kas kaut kad ir izvēlējušies citu apavu ciešu, varbūt pa mazu, tad smuku, augstpapēdi, piemēram, un ar laiku, protams, tās deformācijas saka savu startu. Katram apavam ir jāatbilst atbilstošai darbībai. Ja tā ir sportošana, tad jāizvēlas tam paredzēti apavi. Vēl viens no ieteikumiem ir ortopēdisku pēdiņu izgatavošana, kas notiek katram pacientam individuāli. Tās tiek veidotas ar speciālu programmu 3D tehnikā. Lai atvieglotu ikdienu cilvēkiem, kuriem ir problēmas ar kustību, kas saistīts ar ortopēdiju, tiek piedāvāti arī daudz citi palīgi līdzekļi ērtākai pārvietošanās.
Cilvēkiem, kam ir sāpes jostas daļā, ja, tad tā ir lumbāla korsete. Ja, tad viņi ir speciāli stienīši, planšetīts. Ja. Plus tas ir ādīts materiāls, kas ir mūsdienu materiāls. Ja. Viņš vairs nav šūts, ja, bet ādīts. Tad viņš elpo, notur anatomisko formu. Ja runāt par apaviem, ja, tad mēs varam redzēt individuālus izgatavotus ortopediskus apavus. Ja. Viņi ir valsts finansēti, ja, tad cilvēkiem ir diezko ērta piekļuve šim pakalpojumam. Ja, tad mēs varam redzēt, ka apavi ir atšķirīgi, ja, tad cilvēkiem ir noteiktas deformācijas. Ja. Tad mēs taisām individuāli katru pēdu atsevišķi, ja, tad katru apavu atsevišķi. Ja. Iekšā ir arī individuāla zolīte, kas atbilst tieši cilvēkam. Ja. Viņa domāta konkrēti vienam apavam. Ja. Pieprasījums pēc ortopēdijas pakalpojumiem aizvien pieaug. Konsultācijas Ventspils poliklinikā tiek veiktas arī smagākos gadījumos, kā piemēram par ekstremitāšu protezēšanu un ortozēšanu.